Tie čaļi, kas ir sēdējuši Goldman Sachsā, viņi nav domājuši par šādām stratēģijām. Jā, viņi ir iepieraduši, kā viņi redz lietas, kā viņi dara lietas, un tad jūs atkal skatījāties, okay, kā kripto strādā, kas ir kripto, un tad no kripto būvēt ārā. To darījām, mēs vienkārši fokusējamies pilnīgi visām lietām, kas padara kripto citādāku nekā esošie finanšu tirgi. Un kas bija tie soļi, ko jūs darījāt, lai, piemēram, to biznesu, teiksim tā, ka viņš sāk ģenerēt naudu. Kas bija tie soļi, ko jūs darījāt? Es staigājām apkārt, runāju ar cilvēkiem, daudz cilvēkiem, es īstenībā šēroju savus idejas. Mēs bijām ielikuši tā kā visu savu savingus, nu tur visi, kas mums ir, un tā kā mūsu algoritmi bija, viņi strādāja, bet tirgus bija vienkārši tik monster, ka mēs tā kā bieži vien cilvēki var būt tādā punktā, ka tu zini, ka kaut ko vai kaut kas nav kārtībā, bet tu nezini, kas tad, kā tad tu var īsti nonākt tajā vietā, kur kaut kas būtu. Un, man liekas, tā kā tā, lai uzbūvētu kaut ko, kas ir vienkārši tā kā aiziet crazy, man liekas, ir svarīgi, ka... Čau, mani sauc Sintija, un šodien pie mums uz Stay Sharp Show bija Mārtiņš Beņķītis no Gravity Team. Un mēs runājam par to, kā atrast savu ideju, kā uzsākt biznesu, kā attīstīt komandu un dažādi interesanti stāsti, kas Mārtiņam ir bijuši viņa dzīvē un biznesā, kur ir palīdzējis arī jauniem uzņēmējiem un esošiem uzņēmējiem vairāk piesaistīt klientus, pelnīt vairāk un attīstīt savus biznesu. Un Mārtiņa pieredze ir tāda, ka caur viņu biznesu, caur viņu platformu uztaisīto ir izgājuši cauri vairāk nekā 100 miljardi dolāru. Tā kā viņam biznes ir salīdzinoši liels, un mēs ļoti forši aprunāsimies, un arī maz piebildi atvainojamies, būs daudz anglicismi, restīvi, bet tas nekas. Tas ir tāpēc, ka Mārtiņš tikko atbrauc no Taizemes, tā kā patīkama skatīšanās. Kā tu nonāci pie šīs biznesa idejas? Biznesa ideja sākās, tas bija kaut kāds, jā, 6 gadus atpakaļ, es dzīvoju Taizemē, un es biju pamanījis nedaudz šur tur informāciju par kripto un par Bitcoin, un es tā kā ielec iekšā tajā visā ar visām četrām, un tajā pašā laikā mans tūs draugs, mans biznesa partneris Edgars, viņš dzīvoja Barcelonā, un viņš arī skatījās uz kripto, viņš arī tā kā bija jau down into it, un man mamma brauc īstenībā uz Taizemi ciemos pie manis, un, un tā kā man bija tāds, hei, es tikai paskatījos, what the heck, tā kā Bitcoin cena Taizemē ir 20% augstāka nekā Eiropā. Es varu nopirkt, tā kā es varu aizsūtīt naudu uz Eiropas exchange Krakenā, nopirkt bicīti, aizsūtīt viņu uz Taizemes exchange, kur man arī konts, pārdot viņu tur, un tā kā es dabūnu 20% labāk exchange rate savai mammai, tā kā wow. Un tas bija tāds, what the heck, tā kā tas ir kaut kāds glitch in the financial matrix, why does it exist, un tad tu sāc pētīt, kāpēc tas tā ir, un tad tu lec iekšā un tu saproti, kāpēc tas tā ir, un tad tu saproti, ka vienkārši tajā mirklī nebija gan daudz cilvēku, kas risināja šo problēmu, un mēs viņu sākām risināt, un mēs, jā, tad mēs vienkārši sākām, mēs sapratām to, ka ir pārāk daudz, tā tad ir šī tā cenu discrepancy, Un tad mēs domājam, kā, bet tev tik un tā ir jāatrod veids, kā tu vari, pat tad, ja viss ir tajā pasaulē 20% dārgāks, tev ir tik un tā jāspēj, cilvēki tik un tā grib iepirkties un iepirkt un pārdot kripto, bet un kādam ir jāspēj nodrošināt pieprasījums piedāvājums. Un mēs sākām vienkārši laust cauri matemātiku, kā to izdarīt. Un no paša sākuma mēs tā kā, kad mēs sākām, mēs obviously domājam, nu, crazy, te ir kaut kādas iespējas, nu, obviously, citi cilvēki to skatās, vai ne? Obviously, ka, nezinu, kaut kāds čels no Goldman Sachs nosēdējis tur visu mūžu, whatever, kaut kādas banking, HFT, high frequency trading kompānijas, nu, kaut kāds top G skatās uz to visu, un kā mēs viņam varam konkurēt, mēs esam vienkārši kaut kādi čaļi. Tā kā, viens ir Indonēzijā, viens ir Barcelonā, right? Jā, es biju Taizemē un es biju Barcelonā. Jā, mēs vienkārši bijām kaut kādu čaļu, tā kā mēs darām savu dzīvi un dzīvojam, mēs domājam, nu, okay, mēs kaut ko pamanījām 17. gadā. Tas bija 17. gadā. Tas bija 17. gadā, tas bija tā kā bull markets, tas bija kripto, jā, pagājušais, nevis pagājušais, bet aizpagājušais bull markets, kripto ārdījās un tas tā kā piesaistīja daudz cilvēku interesi un līdz ar to, ka bija tas milzīgais pieprasījums, piedāvājums, tur tā kā notikās interesantas lietas tirgu. Vienkārši tā industrija nebija,
industrija, kurai vajag uzturēt cenas balansā, nebija spējīga to visu izdarīt, jo ir milzīgs influks ar cilvēkiem. Un jā, mēs sākām to lietu pētīt, un jā, mēs tā kā domājam, kā tad mēs strādājam un kā mēs domājam, kā mēs varam izkonkurēt tos Goldman Sachs čaļus. Un tad mēs tā kā domājam, ka lai tu būtu konkurētspējīgs tādā vidē, tev ir jāizmanto pirmkārt viņu zināšana, their knowledge as their disadvantage. Ir kaut kādas lietas, pie kurām cilvēki pierodas laiku skatās, un viņi vienkārši viņu zināšanas iet strādā pret viņiem. Kā mēs to darījām, mēs vienkārši fokusējam uz pilnīgi visām lietām, kas padara kripto citādāku nekā esošie finanšu tirgi, un mēs būvējam mūsu algoritmus tikai un vienīgi fokusēties uz tām lietām. Un tad, ja mēs tā kā skatījāmies uz to tā, tas nozīmē, ka tie čaļi, kas ir sēdējuši Goldman Sachsā, atkal izmantoši to salīdzinājumu, viņi nav domājuši par šādām stratēģijām, jo viņiem vienkārši tā tirgus struktūra, kāda bijusi, nav prasījusi domāt par tām stratēģijām. Jā, viņi ir iepieraduši, kā viņi redz lietas, kā viņi dara lietas, un tad jūs atkal skatījāties, okay, kā kripto strādā, kas ir kripto, un tad no kripto būvēt ārā. Nu, mēs atradām, ir kaut kādas lietas, kas ir kripto padara atšķirīgas nekā esošie tirgi, un tā kā pirmā lieta ir, pieņemsim, ka kripto ir 24/7 vaļā. Tā kā parasti tirgi atvarās pirmdienā 9:00 no rīta, aizvarās 5:00 ciet. Un tagad, lai cilvēki klausās, kad Mārtiņš saka tirgi, tu domā, respektīvi, akciju tirgi, biržas, vai ko tu domā tirgi? Jā, akciju tirgi, biržas, tieši tā kā, nezinu, bonds, tā kā, ja tu gribi kaut ko nopirkt svētdienā vakarā, tu nevari to izdarīt, tavs brokers nestrādā, viņš neeksekjū tos trade, tā kā. Tu varbūt aiziet pie kādas institūcijas, kas tur kaut ko nohedžos, bet tu reāli tā kā stock exchange strādā no 9 līdz 5. Bet kripto tā nav? Kripto freaking forever and ever open, pat tad, kad tev ir Ziemassvētki, jaunais gads, tu guli, balīti vai nalga, viņš ir vienmēr atvaļā. Un man tik jautājums tāds bišķi, pirms mēs ņemam spriekš, lai mēs pabeigtu to. Tu teici, ka tad, kad jūs sākāt, tev ideja šī radās, bija liela atšķirība starp cenām vienā kontinentā un citā kontinentā. Un tu teici, ir kaut kādi iemesli. Kas bija tie iemesli, kāpēc tāda atšķirība vispār radās? Tas ir ļoti interesanti, kāpēc tas ir tā atšķirība pastāvdaļa tā sauktajiem capital controls. Eksistē valstis, kuras grib kontrolēt savu iekšējo valūtu, nu, Taizemes baktu, vai Turcijas liru, vai Indonēzijas rupiju, vai pieņemsim, nezinu, vai tur kaut kā meksikāņu peso. Viņi uzstāda capital controls, kas nozīmē, ka dabūt naudu ārā no valsts ir sarežģīti. Pieņemsim, ja tev ir, nezinu, tur Taizemes bakts un tu gribi izsūtīt viņu ārā uz, nezinu, uz United States, tev būs kaut kāda limita, ar kādiem tu to var darīt. Un līdz ar to viņi tā kā cenšas neļaut Taizemes, nu, vietējai valūtai iet ārā no valsts. Tad tas būtu tā, ka, piemēram, es Svedbankā, man pirms stāv, piemēram, 10 000 Svedbankā, un pēkšņi Latvija pasaka, visiem, kam ir nauda Latvijā, jūs nedrīkstat aizsūtīt naudu Lietuvu. Pareizi saprotu? Nu, jā, pieņemsim, jā. Nu, Lietuva var izmanto e-rīti. Ja bet tu pieņemsim nebūt tā, nevarā. Nu, tā kā, jā, tu vari sūtīt tikai tik daudz, tu nevari tur milzīgi daudzumu, jo viņi grib spēt kontrolēt savu valūtu un neradīt milzīgu inflāciju, tā kā viņi sūta milzīgos daudzumos ārā. Un tas ir valsts, kas piekop šādu veidu monetāro policy. Un dēļ tā, ka tas tā pastāv, tad tev izveidojas divi tirgi, kuriem ir tā kā atsevišķs pieprasījums un piedāvājums, jo tu vari, nu, pēkšņi pieņemsim, ja visi Taizemē, tur, nezinu, grib nopirkt, visi Taizemē grib nopirkt bitcoinu vairāk nekā Eiropā, tad par cik tu nevari tā kā to Taizemes baktu pēc tam samainīt uz dolāru, lai izlīdzinātu tirgus, pieņemsim, ja tu nopērc bitcoinu, tur, nezinu, Eiropā, tad tu aizsūti viņu uz Taizemi, un tad tu viņu tur pārdod, un tagad tev ir Taizemes bakts, vai ne, tu tā kā tikko nopelnīji tos 20%, bet tagad tu Taizemes baktu nevar dabūt ārā no Taizemes, lai aizsūtītu, tu, nu, lielos apjomos, pieņemsim, tur, nezinu, tu gribi tur miljonu aizsūtīt, tev vienkārši uzreiz būs vietējais e-banka un teiks, jau, ko tu notiek, Un tāpēc, tā kā, dēļ tā, kad ir šie te capital controls, tev rodas
jaunu situāciju tirgu, kur tev ir tādi staigājoši prēmijumi starp cenām. Jā. Un tad tev ir jādomā, kā tu tiec ar to galā. Okay. Tas tā kā vēl joprojām notiek, jā? Jā, būtībā pašlaik, pieņemsim, Turcijā. Šodien tā kā arī skatījos mums uz algoritmiem, vienkārši Turcijā prēmijums, laik 8% kripto dārgāks. Un tur ir tā, ka... Sanāk, Turcijā tagad, lai nopirkt kripto, tas ir 8% dārgāks. Jā, šodien. Tieši to pašu, ko es Latvijā varētu nopirkt. Jā. Jā, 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 jā. Tas cilvēkā saprot, okay. Un tur nāk vēlēšanas, tur ir, jā, Erdogans izstāsta, ka būs nosnošs pricis. Ko tas nozīmē? Erdogans ir Turcijas prezidents. Un viņi atkal izmanto, tur jālien dziļi iekšā, bet viņi izmanto dažādas taktikas, lai uzlabotu valsts ekonomikas outlooku. Pirms vēlēšanām, lai vairāk cilvēki gribētu balsot par viņām, viena no tām ir, ka viņi pilnībā nogriež jau kādu veidu tā kā vietējās valūtas stumšanu ārā no valsts. Un līdz ar... Neļauj izsūtīt naudu. Jā, un blums tev atkal tie prēmijumi sāk augt augšā, un tad tev bet jāgumā, ko tad. Atgriežamies apakaļ. Es tevi jūs atradāt šo problēmu, kur acīm redzot bija liela problēma. Un it īpaši jūs atradāt tajā laikā, kad kripto būmoja, zilais tirgus, kā tu teici, kas nozīmē, ka nav konkurence, ir iespējas, visi tā kā investē, viss notiek. Un kas bija tie soļi, ko jūs darījāt, lai, piemēram, to biznesu, teiksim tā, ka viņš sāk ģenerēt naudu? Kas bija tie soļi, ko jūs darījāt? Jā, mēs vienkārši sākām, mēs staigājām apkārt, runāju ar cilvēkiem, daudz cilvēkiem, es īstenībā šēroju savus idejas. Es vienkārši stāstīju visiem. Jā, tas bija īstenībā riktīgi tāds, wow, tā kā, ko es tikko atradu. Un, okay. un es runāju ar cilvēkiem par to, kas tas ir, un es tā kā dabūju daudz feedbacku no tās idejas, un tas man palīdzēja viņu refainot, un, protams, kopā ar mūsu partneri, man labāko draugu Edzi, mēs sākām to lietu krankot ārā un būvēt. Kurš no jums bija vairāk dedzīgs par viņu? Tu vai viņš? Man liekas, ka mēs Edzis, nu mēs katrs savā ziņā bijām tā kā on fire, nu tā kā es laikam biju, nu, to tā grūti pateikt. Es biju riktīgi on fire, un viņš bija tā kā, oh, snap, tā lieta, bet, nu, un viņš sāka to būvēt. Bet tipiski varētu būt, ka jau, man jāmeģi to pārliecināt, ka nevajag. Nē, tā kā, nu, mēs paskatījāmies, tā kā, mēs izdomājam to matemātiku, un viņš īstenībā sāka to lietu būvēt. Tā kā, es neesmu, jā, es pats neesmu kaut kāds amazing developers, bet Edis arī nebija, bet viņš tā kā ir tāds, cilvēks, kas māk lietas vienkārši iemācīties. Bet kas bija bez tam? Nu, jūs sākāt restīvi kaut ko jau taisīt, kaut ko darīt. Kas jums tur bija? Jā, kas notika tālāk? Mums būtībā, nu jā, tad pagāja kaut kādi, tā kā, pagāja kaut kādi 4 mēneši. Mēs būvējām to lietu augšā, nu, Edis būvēja viņu augšā, es strādāju vairāk pie stratēģijas un pie partnershipiem. Sāku jau domāt par, investoriem un tādām lietām. Bet, un jā, tad pienāca, jā, pēc 4 mēnešiem mēs nospiedām play, un uz to mums bija pirmais, tā kā, salipinātais prototips. Kā viņš izties ar mani? Tu biji mājas, kas viņš bija ar mani? Nē, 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 tas ir bots, tas ir bots. Mums nav nekāds frontends vispār, tā kā mūsu kompānijai. Ko mēs frontends? Nu, frontend ir, tā kā kur atnāk cilvēku uz veicīt un kaut ko vēlēs, tā kā, mums nav frontends, mēs treidojam ar algoritmiem, un šie algoritmi pieslēdās pie apmaiņām. Viņi pieslēdās pie apmaiņām, kas jau eksistē. Man māmas tu nesapratīs. Un tu beigās pastāst, kas... Man arī grūti, kas ir tas Gravity Team? Kas ir Gravity Team? Pastāst. Gravity Team ir būtībā startautiska kompānija grupa, kas nodrošina, kas tirgo būvē algoritmus, kas tirgojās kriptovalūtām. Un šie te algoritmi, būtībā tā ir kaut kāda loģika, kad tu pērc, kad tu pārdod kriptovalūtas, un viņi, mēs slēd, šī tirgošanās notiek apmaiņās, kripto apmaiņās. Ja īsumā pastāstu, ko mēs daram tādos vienkāršā veidā, var izmantot kaut kādu salīdzinājumu. Okay, pieņemsim, ka ir kartupeļi, vai ne? Un ir kartupeļi, un ir vairākas pilsētas Latvijā, kurās kartupeļus var tirgot. Nezinu, tur ir Iecava, ir Brocēna, ir Kuldīga, Varakļāna. Gravity Team
braucu uz vietējiem tirgiem katrā ciemā un atveru vaļā savu veicīti, savu maziņo, nu, pat ne veicīti, vienkārši stendiņu, no-name stendiņu. Un viņi saka, un tajā stendiņā rakstīts jau, mēs pārdodam kartupeļus pa 15 centīmiem, mēs pērkam kartupeļus pa 15 centīmiem, pārdodam pa 20. Vai arī mēs pērkam kartupeļus 15 un pārdodam bietas pa 20. Un mēs vienkārši atveram tādas veicīšas, kas tā kā tirgojās, un tad mums ir daudzas mašīnas, kas brauc no Brocēniem uz Varakļāniem, uz Iecavu, un tā kā piegādā to, kas ir pārāk daudz kaut kur vai kaut kur citur pārāk maz. Un cenas ir vienādas visos veicīšos? Cenas nav visur vienādas, cenas atšķirās. Bet viņas nosaka tirgus, tā kā mēs neesam vienīgie, mēs esam viena no mašīnītēm, kas tur tā kā atver vaļā, bet tur vēl blakus sēž vēl viens Volkswagens un viens Ford Transits, tur arī vēl kaut ko tur tirgojās apkārt un jā, un tā kā... Un ar tas... jūsu mašīnītēm, tādām pircēm, kas grib nopirkt kripto, cik es saprotu, ir lētāk jā. Nekā vienkārši ar... Nedomājies, ja tu aizbrauc Varakļānos no rīta uz tirgu un tā kā tu gribi nopirkt savu kilogramu bietēm, 5 kilogramus ar kartupeļiem un vēl uz kaut ko, tur stāv viens čalis, kuram ir, nezinu, semkas tikai. Nu, tas nozīmē, ka tirgu nav likviditātes, vai ne? Tev nav daudz cilvēku, kas tev var pirkt un pārdot, tas nozīmē, ka tirgus nav. Nav efektīvs, bet ja tu aizbrauc uz Varakļāniem un tur ir tā kā 30 čaļi, kas tirgojās ar visu kaut ko, tā kā tur noteikti būs labas cenas un tur noteikti būs konkurence un tur noteikti būs labs deals un tu varēsi atrast to, ko tu vēlies. Un tu palīdzi vienkārši man no mājām tik klāt gan iz visām tām lokācijām. Jā, es palīdzu to, ja tu aizbrauc uz savu Varakļānu tirgu, tad tu vari visu dabūt tīri labām cenām. Un mēs esam daļa no tirgus. Mēs neesam tā kā vienīgie tādi cilvēki, tādas kompānijas ir, bet mēs esam daļa no tirgus, kas tā kā palīdz nodrošināt likviditāti, jeb kartupeļus, burkānus, visu pārējo, tātad visiem tiem cilvēkiem, kas vēlās nopirkt vai pārdot kriptovalūtas. Un tad tā unikālā feature jūsu biznesā ir pats tas algoritms, vai tas bots, kā tu teici? Nu jā, unikālā feature mūsu bizīti ir, nu, tur ir diezgan daudz, bet jā, paši algoritmi, mūsu partnershipi ar katru ciema tirgus placi. Un, protams, jā, mūsu executions, tā kā tehniski, cik ātri mēs to daram, ātrums svarīgs, tā kā šajā industrijā, jo... Un jums ir liels tīms, vai ne? Mums ir jā, tā kā vairāk pa 30 cilvēkiem pašlaik. Visi Rīgā vai? Nē, mums ir tīms pa visu pasauli. Tā kā mums ir cilvēki Latvijā, bet viņi ir arī Taizemē, Korejā, Francijā. Visi vien, jā? Jā. Visi. Jums viss darbs notiek attālināti, jā? Nav tā kā office? Mums ir, tā kā darbs notiek attālināti, bet mums ir, tā kā, pieņemsim, developments, algoritmu izstrāde, notiek daļa no tās notiek Latvijā. Tā kā mums šeit ir, mums ir office, viņi, nu, office, Zunda Towers, diezgan. Jā, es redzēju. Jā, tā kā tur... Es jāaizbrauc ciemos pie viņus. Obligāti, jā. Jā, droši. Tu maz Latvijā esi. Es tagad esmu, jā, es tikko ievācos apakaļ, iejūtu. Aliks, cik ilgi būs? Es būšu tā kā pusgadu uz vasaru. Tu jābrauc, obligāti. Jā, es uz vasaru, vasarā tevi neesmu. Vasarā neesmu tevi, ne? Jā, protams. Man arī vasarā patīk, jā. Es tikai neesmu bijis Āzijā. Bet ziemā gan gribēt pārziemot ciltajās vietās. Jā, dzirdēju, ka bija gara ziema šodien. Man liekas, aprīlī vēl sniegs. Vispār, kosmos, bet kaut mīnus tur vienkārši. Tu iznāci ārā šortos, tas kas nav. Jā, es nezinu par to ziemu. Tā kā dažreiz, tā kā tu paskaties tā kā, nu, uz pasaules karti, un tad tu saproti, ka mēs esam statistiski outlieri, jo tikai 3% no visas pasaules... Tik augsti dzīvo ziemeļos. Pasaules populācija dzīvo augstum grādos kā Latvija augstāk. Un, tas ir augsti, jā. Nu, jā, nu, statistikā, ja tu esi zem 5%, tu jau varbūt... Jā, mēs vismazāk saules saņemam. Jā. Tik tas ir crazy, vai ne? Mēs pierādi pie tā, domāju, tas normāli, bet tu saproti, holy shit, tā kā visi pasaules dzīvo siltāk. Daudz siltāk, wow! Jā. D-vitamīns ir nereāli svarīgs, tā kā jā. Un tagad, Kristīv, kas mums ar Sintī, mēs pirms tu nācim, es tik domāju, ko mēs varat runāt. Kristīv, ja tev tagad būtu jāsāk jauns biznes, nu teiksim, tu vispār, nu tā kā, tu vari izmantot kripto, bet tam, piemēram, Gravity biznes nav,
Un tātad, kā tu atrastu jaunu ideju, vai kā tu, kur tu meklētu, vai par ko tu domātu, lai citi cilvēki, kas skatās šo šovu šodien, lai viņi varētu padomāt, ok, ko Mārtiņš man ideja, kā Mārtiņš domāt. Es gribu vairāk, ka tu viņam to domāšanas veidu. Man ļoti patīk, kā Mārtiņš teica, viņš teica, tur bija reāla problēma. Tad mēs sapratām, oj, tā ir augoši tīri. Tur viss čotka bija. Tad kā tu domā? Nu, man liekas, var uzbūvēt vizīti tādu, kas ir tāds, kas strādā. Man liekas, jā, atrodot problēmu un izdomāt kaut kādu risinājumu, viņu var radīt. Bet man liekas, tā kā tā, lai uzbūvētu kaut ko, kas ir vienkārši tā kā aiziet crazy, man liekas, ir svarīgi, ka tu izveido kaut kādu unikālu setu ar kvalitātēm, kas ir tev vai tavai komandai, kuras ir baigi grūti salikt kopā kaut kā citādāk. Un pieņemsim, man arī bija tad, kad sāku to bizīti, es īsti nezināju, es zināju, ka es gribu kaut ko mainīt savā dzīvē, es zināju, ka tā kā es strādāju savu 9 to 5 job kaut kur taizmē banku, kā Ko tu darīji? Es biju IT projektu menedžers online marketing kompānijā, kas izstrādāja mājaslapas pārsvarā. Man bija tāda komandiņa ar 20 vietējiem taizemiešiem. Ar taizemiešiem. Un tad jā, mēs visu kaut kādas projektiņas cepām augšā priekš klientiem Amerikā. Un tā kā viss bija nice, tā kā kompānija kultūra bija baigi forši, tur viss tā kā baigi labi rūpējās. Sara Gravitīs bija tavs pirmais bizīts, jā? Jā, tas bija mans pirmais bizīts, jā. Tu baigi veiksmi tāpēc, jā. Izgāja. Bet, nu jā, un nu viss bija baigi labi, bet nu es jūtu, ka tā kā challenge nav, un taizmē tu var viegli tā kā iekāptajās komforta zonā, un tur var vienkārši... Tu pat nepamani, kā gadi paiet, tāpēc, ka tu nezini, tā kā tev nav vasara ziema vai kaut kas tāds, tev ir karsts visu laiku. tev nemainās pat sezonu īsti. Un, tā kā tas laiks rāti paiet un sapratu, nu, kā, okay, tā kā ir baigi forši visādās dzīves frontēs, bet tā kā man vajag sevi kaut kā challengeot. Un es zināju, ka es gribu kaut ko mainīt, bet es nezināju, kas ir, es kaut ko gribu darīt, bet nezinu, kas ir, ko gribu darīt. Tev nav tā kā kaut kāda specifiska ideja. Un tad, bieži vien cilvēki var būt tādā punktā, ka tu zini, ka kaut ko vai kaut kas nav kārtībā, bet tu nezini, kā tad tu var īsti nonākt tajā vietā, kur kaut kas būtu. Un mana pieeja bija, es vienkārši gāju un runāju ar cilvēkiem, kuriem ir pilnīgi atšķirīgs viedoklis nekā man, un es tā kā spiedu sevi runāt ar cilvēkiem, kuriem ir pilnīgi atšķirīgs viedoklis nekā man. Es kāpju no comfort zones, jā. Gāju runāt ar cilvēkiem, kuriem es nepiekrītu, tā kā, un tajā mirklīs bija vēl tāds. Tāds, nu, es biju izmācījies Nīderlandē, biju dabūjis visādas pabalstus, līdz ar to es biju tāds vairāk tāds sociāldemokrāts, teiksim, tā savos politiskajos uzskatos. Tad es gāju runāt ar čalīti, kurš tur bez mazai vilktu sarkanu Trumpa cepuru virsū un tā kā tāds amerikānis arī no man darba. Un, nu, mums bija ļoti daudz punktu, kur mēs viens otram nepiekritām, un, bet es tā kā klausījos viņu viedoklī. Es arī gāju, nezinu, uz ielas runāt ar vienkārši cilvēkiem, kam nav nekā, vai arī cilvēkiem, kam ir viss, vai tur runāja ar vietējo tanti, kas tā kā tais man nodeles katru rītu vai ko. Nu, tā kā vienkārši gāju runāt cilvēkiem, kam ir pilnīgi citādāk nekā es, un kuriem man varbūt būtu arī grūti piekrist. Un jā, un tad pieņemsim, jā, tas čalīts man arī, tas Trumpa fans, viņš tāds republikāns, libertarian, riktīgi pēc savos uzskatos, un, protams, ka viņš man pastāstīja par Bitcoin. Wow. Tā kā viņš bija tas laikam, kas man tā kā pavēra to ceļu. Un, nu jā, bet tas varbūt bija tas, kā sākās, bet tā kā, lai izveidotu kaut ko, kas ir pat tiešām tā kā ar augstu pievienoto vērtību, protams, jā, ir svarīgi redzēt problēmu risinājumu, bet tev arī ir forši, ja tev saliekās kaut kādas vairākas pasaules kopā, un tu skaties uz lietām tā, kā citi cilvēki visticamāk neskatītos, jo viņi, pieņemsim, nav daudz tur, nezinu, cilvēki, kur ir mācījušies tur biznesa skolā tur Nīderlandē un tā kā apguvuši varbūt Western Values, un tad viņi pāizbrauc un dzīvo banku kā vienkārši, tā kā, un sāk savu karjeru. Un pēc tam vēl pie reizes viņiem vēl interesē kriptā. Un tad klāt pienāk tā kā partners, kurš ir tehniski rītīgi, spēcīgs. Tā kā, nu, ir, ja tu izveido kaut kādu kombināciju, ja tu ieliec sevi dzīvē
vietā, kur tā kā ļoti dīvainas kombinācijas sanāk kopā. Viņam tev biznesa akumens, bet tu esi pilnīgi citā kultūrā un tu vēl iebrauc viņā iekšā, kā viņi strādā. Tā kā tā aizmieši, kā cilvēki domā un ko viņi skatās. Tu vari uztaisīt ļoti dīvainu kombeni un varbūt, ka tā kombene, būšana tajā kombenē, tā kā vairāku rakursu redzēšu un tev pavērs skatu, kāds nav vienam citam un tad tas var totally materializēties tā kā kaut kā, iekš kaut kā ļoti vērtīgi. Tā kā, man liekas, ir forši tā kā kombinēt tās lietas tā kā dzīvē, tā kā darīt lietas, ko, ja tev patīk, nezinu, tur matemātiku un kaut kas tāds, un visiem pārējiem taviem draugiem arī patīk matemātiku, un laiklīgi, ka tādu veidu cilvēkiem, kā tu patīks matemātiku, tad pamēģini tā kā to lietu, kas tādiem cilvēkiem, kā tu čisti tā kā nepatīk. Un skaties, kas notiek no tās kombinas. Šo tik labi ideja vispār. Jā, jo pārstāvi visi jau meklē līdzīgi domājošos. Un tad ir tā, ka ir divi biznesa partneri vienādi, un viņi vienkārši beigās tā kā viņam nesapas kaut kas, un vienkārši katrs aiziet savu ceļu pie mani. Jā. Mums arī ir tas, nu, mans partneris ir, tā kā viena no panākuma atslēgām ir arī mūsu partnerships. Tā kā mans partneris ir mans labākais draugs no 12 gadu vecuma. Līdz ar to mums ir... Nu, mums ir insane līmenis ar uzticību, mēs tā kā varam, nu, tā kā uzticēties arī ko, bet tie pašā laikā mēs esam ļoti atšķirīgi, tā kā mūsu kvalitātes ir katram savs, tā kā viņš ir tehniski spēcīgs, viņš var ļoti dziļi ielikt detaļās, es tā kā atkal varbūt skatos uz tādu lielāku bildi, bet es varbūt, nu, viņš arī skatās uz lielāku bildi, un es varbūt skatos uz to bildi tā kā no cilvēka puses, tā kā kāpēc tur ir iespējas, kāpēc mēs varam tā kā tur kaut ko izdarīt, zinot, ka citi cilvēki gudri arī ir ļoti tehniski spēcīgi, kas arī tur var ielikt iekšā. Un tad, jā, tā kā tā, vajag spēt savienot, manuprāt, ir laba lieta spēt savienot tās jā, dažādās pasaules kopā, un tad tu tiešām var uztaisīt, jā, kā jau teicu, tādu unikālu kombinu. Šis ļoti labs piemērs. Jā, man arī bija tāda, piemēram, nu, tas, ko es no tevi varu sadzirdēt, tu teici, lai milzīgi šīs lietas sasniegt, un es uzreiz savā galvā ļoti vienkārši domāju, tas ir tā kā manā galvā uzreiz 100 miljonu plus gadā biznesa. O, tas man liekas tāds, tā ir tāda, nu, to nav izdarījuši daudz cilvēku, tā kā teiksim tā. Un tad es no tevi sadzirdēju, vienkārši mums pirms 2,5 gadiem mēs attīstījām tādu produktu kā Shopify, kas bija, kuram pietrūka viena liela lieta. Viņam pietrūka viena liela lieta, kas bija problēma. Mēs taisījām Shopify, kas bija CRM, viņš vēl projām strādā, CRM sistēma, tāda pat kā Pipedrive, bet tikai vienkāršāk. Un man tajā laikā, kad es to darīju, likās, es vienkārši pārdošu, vienkārši tad es māku marketing, un vienkārši it's gonna make money, un tas vajag būt tur 100 plus miljonu biznes, un tad es atdūros pie to, ka nu, tie cilvēki, nu jā, a kā šis labāk un Pipedrive? Jā. Un tur nekā nebija. Un es arī teicu, es pat nezinu, nekā tur nav labāk, viņš ir sliktāks. Un tad man bija problēma, ka man nebija reāla problēma, jo es risināju to, kas ir tagad jau risināt. Tas tāpat kā, man liekas, ja tagad kāds darītu to, ko tu dari, it would not work. Nē, tas nestrādāt. Jā, tas ir ļoti svarīgi tā kā sajust to problēmu uz kaula. Un viņams, arī par to taizemes piemēru, tur arī ir tā, ka tā kā mēs tu sajūti viņu skalu, ka tev ir tas prēmiums, un tev, tā kā, tu arī jūti, ka cilvēkiem šeit interesē kripto, bet tu jau arī jūti tajā pašā laikā, ka tajā valstī ir ļoti maz tehniski spēcīgi cilvēki, kas var tā kā uzbūvēt lietas. Viņiem interesē, viņi ir bišķiņ citārāka mentalitāte, viņi ir amazing daudzās citās lietās, teiksim, nu, es viņam nepasītu, lai viņi uzbūvēja kaut kādu sarežģītu tehnisku order book matching sistēmu, bet viņi ir hospitalitijā vienkārši out of this world. Un jā, tu kā saproti, ka wow, tev vienkārši kaut kas notiek, un jā, un ir, nu, tā kā ir tiešām, ir problēma, tu viņu redzi, citi viņu neredz, un tas ir, tā ir paša sajūta. Un jums tas biznes, ka jūs sākat, cik jums ilgi prasīja, tu teici, 4 mēnešu laikā jūs uztaisījāt to produktu, tā kā prototipu, cik ilgi laika prasīja, lai stāktu pelnīt naudu un lai varētu jūs paši izdzīvot no tās naudas, jo tas man būtiski, jo daudz nesaprot to. Jā, kad bija tāds lielāk? Pirmajā dienā, kad mēs nospiedām play. Un uzreiz jau sāk nāk. Jā, mēs nospiedām play un tā kā un tas strādā. Un cik ilgā laikā bija tāds lielākais laiciens, tā kā, kad, nu, no kaut kā tāda, kur jūs bijāt visu laiku, vienkārši pēkšņi kaut kas tā kā uzstrādā. Jā, tad mēs nospiedām play un mums tā kā bija ok, tā lieta strādā, ok, quit the job. Jā, uzreiz, jā. Nu, man pagāja. Ā, līdz tam laikam viņš strādāja darbu? Nē, mans partneris Edis, viņš aizgāja ātrāk un es tā kā tajā dienā pēc kaut nedēļas, nu, ne tieši tajā dienā, bet reāli nedēļas laikā tā kā visiem pateicu paldies, Džek, tā kā bija baigi forši.
Un jā, tad es aizgāju drusciņu ātrāk. Kad notika tāds lielāks lēciens, tas laikam bija 2020. Gadā droši vien, tad, kad... Pēc trim gadiem? Jā, patiesībā mēs tikai pirmos trīs gadus mēs bootstrapojām, mēs zinājām, ka mēs esam onto something big, mēs negribējām pakāst citu cilvēku naudu, kas varbūt in hindsight varbūt nav pati gudrākā lieta, tā tas bija. Un tāpēc mēs tikai vairāk visu darījām paši saviem līdzekļiem un mēs vairāk visu darījām divatā. Mēs ik pa laikam piesaistījām kaut kāds cilvēks, bet arī 2018. Gadā sākās Monster Crypto Crash, mēs iegājām all in ar visu naudu, kas mums ir. Tas bija 18. Gadā un tajā mirklī Bitcoin cena bija kaut kāda 14 tūkstoši vai kaut kas tam līdzīgs. Un tagad? Un tad viņa nogāja lejā līdz 3. Tā kā, mēs bijām ielikuši visus savus savingus. Tur viss, kas mums ir. Un tā kā mūsu algoritmi bija, viņi strādāja, bet tirgus bija vienkārši tik monster, ka mēs tā kā... Monster slikts, ka mums bija ļoti grūti tā kā kaut ko no tā izvilkt ārā, bet ja pašā laikā mums ir convictions, ka tur kaut kas ir. Mēs kaut kad pēc tam uzreizojām no tā Angel Investor Capital, kas arī bija... Bet var pastāstīt man to stāstu? Es zinu, ka man Mārtiņš jau virtuvē pastāstīja daudz, bet šis bija vēl vairs stāsts. Jā. Kā tu piesaistīji naudu? Tas bija kurā gadā? Tas bija... Manuprāt, tas bija 18. vai 19. Kaut kas uz to pusi, jā. Tas kaut gada vai diviem, kad sākā? Varbūt pat ātrāk, jā. Man liekas, mums bija kaut kas... Vispār es iepazinos ar kaut kādiem jau tā kā, tad, kad mēs to bizīt sākām, tu esi uz tādu, vismaz man bija tāda, tu esi tā kā uz viļņa, tā kā tu pamani tās iespējas un tu esi un viļņa, tu viņu surfo. Un visi to jūtu, tā kā cilvēki, tavi draugi, kolēģi, visi to jūtu. Jā, es diezgan daudz, tā kā es kļuvu ļoti sociāls tajā laikā, es sāku iet uz visu kaut kādiem festivāliem, uz balītēm, tiešām mums izveidām Bangkokā, kur dzīvojam, bija tāda komuna ar techno mūzikas cilvēkiem, tā kā tāda ģimene. Techno? Visiem tā kā common denominator ir techno beats. Un mēs organizējām dažādas amazing balītes un festivālus, un es tur biju daļa no tās komunas. Un jā, tas bija arī tas pats sākums, es tur biju liela daļa no tā visa, un es tur diezgan tāds apgaismotas gaidu, tā kā tie bija man tā kā rock and roll hippie būvēšanas laiki un vienā no tādiem festivāliem es tur močīju apkārt savu kimono, protams, tur viss notika, ko var ienomāties un es satiku tur savu nākotnes investoru, bet tajā laikā es par to vēl nezināju. Tas bija būtībā, jā, tas bija īstenībā Alice in the World, tur bija tāds dīvains galds, tā kā no Alice's brīnumzemē, un tur vēl bija tās tējas, kas tasītas, un viss pārējais, un zaķis tur kaut kāds, tur uztaisīts, un tur sēdēja tādi divi dīvaini čaļi. Vienam bija tāda normāla gara bārda, riktīgi noaugus, un otrs bija ar tādu hūti, un viņi labi skatās, ko šādē. Un tad es kaut kā piesēdos pie viņiem, un es tur kaut kādā kimono tripoju apkārt. Un es piesēdos, un tad mums tā kā parāvais baigais connections, un tur daudz lietas notikās, obviously, es nezināju par visu to. Bet jā, tā kā tas bija tas, kā izveidojās. Un nebija tas nebija vispār nekas, kas būtu tendēts. Es nezināju, kas viņi ir vai ko viņi dara. Es vienkārši baudīju cilvēku sabiedrību. No tā izveidojās lieliska draudzība, kur pēc tam pārvērtās ne tikai draudzībā, bet arī tā kā biznesa partnershipā. Un arī atkal tas nebija vienkārši savas kaut nohairoja, tas bija cilvēks, kurš no sākuma draugs, un tad viņš ir arī tavā biznesā. Un tas baigi palīdz īstenībā. Manuprāt, ir amazing taisīt bizīšus kopā ar draugiem, ja tev ir pareizās vērtības, un tu zini, tā kā, ja tu esi atklāts. Tāpēc, ka tad tev
tev pazūd baigi daudz lietas, kas ir in between. Tev pazūd kaut kāda neusticēšanās, tev pazūd vēlme kaut ko kontrolēt, tev pazūd tas, ka vajadzība parakstīt kaut kādus tur papīrus, tas, kas tā kā iegrāmatot jūsu uzticību, jūs vienkārši tā kā darat to tā, un tas tā kā super forwardo lietas uz priekšu. Mm. Šajā visā es arī saskatu to, ka tu teici, ka svarīgi ir iet pie cilvēkiem, kuri ir citādāk. Es iedomājos vienkārši, ka es redzētu tos cilvēkus, tur ir garu bārdu un tā dīvaini hūtas, gan jau nekad neaiziet ar viņiem runāt. Tu redz kā, ja tu aizēji, tu pat nezini, uz ko tas pēc tam tālāk jā, aizest. Tu vienkārši, jā, tu esi pilnībā atvērts visam un visām iespējām. Un tu neko neno kā nebaidies un ļauj visam iet cauri. Un man liekas, tajā mirklī, jā, tur viss kaut kā, tur jebkas notiktos tajā 2018. Gadā, man liekas, tur tas steidz bija tāds tik enlightened, ka tur būva, kam būtu jābūvēs, tas uzbūvētos. Varbūt būtu arī kāds cits bizīts, kas būtu. Un ko tu teiktu cilvēkiem, man liekas daudz, ko tu stāsti? Nu, es iedomājos vienkārši, kā varbūt citreiz man mamma saka, jo man mamma ir ļoti piesardzīga, un es domāju, daudz cilvēki ir ļoti piesardzīgi. Viņa ir šī tendence, nu ko tad es, kāpēc es to darīšu, nu tā kā ir citi, kas var labāk, un tad man liekas interesanti, ka pirmām kārtām tu un arī tavs draugs, kas Brazīlijā dzīvoja, un tu vispār aizgāji tur dzīvot uz tām Bankoku, ot kā uzdrošināties, un ko tu ieteikt cilvēkiem, ot kuram ir vat bišiņ, nu tā kā bail, vai, nu es te negribu teikt tādu rupju vārdu, bet pie mīziens, zini, tu zini jā, tos, jā, nu, ko tu ieteikt? Nu tas ir tāds mindset switch, kuram ir jānotiek kaut kādā mirklī. Tā kā tu skaties pasauli, vai tā kā vai tev ir pieņēmums, ka viss ir slikti, unless es konfirmoju, ka tas ir labs. Tā kā visi cilvēki ir slikti, unless viņi pierāda, ka viņi labi, vai arī tu pieņem, ka visi cilvēki ir labi, jeb arī unless viņi tā kā pierāda to, ka viņi slikti. Un biznesā ir ļoti grūti uzsākt un uzbūvēt kaut ko veiksmīgu. Ja tu pieņem pirmo, ka visi ir slikti, unless tu pierādi, ka viņi labi, tev vienkārši ir jāuzticās cilvēkiem. Tā kā tev ir jātic viņiem, un tā interesantā lieta ir īstenībā, ja tev ir gan, nu, tā kā, ja tev ir gan spēcīga personība pašam, un tā kā gan stiprs tas vibes, tad tu bieži vien vari arī to izdarīt kā self-fulfilling prophecy. Ja tu satiec cilvēku un tu sagaidi no viņa labāko, tu to pašu arī reāli dabūni apakaļ. Tā kā, jā, tas ir, no, tā ir tā, nu, man, jā, tas mindset change redzēt, tā kā iespējas visur ir svarīgs. Nu, man viņš laikam pavērās tā kā arī visvairāk vaļā, kad es aizbraucu varbūt uz Taizemi. Tā kā es, tad, kad es pārvācos tur dzīvot, man notikās tāds mindset change. Kāpēc tur, es vispār pārvācu? Es braucu uz turienu studiju apmaiņās, tā kā biju pabeidz... Erasmusā, jā? Es biju pabeidzis savu maģistra studijas, jā, un man bija tā kā iespēja braukt studiju apmaiņā uz jebkurienu, un tad es tā kā pieteicos uz... Man numuri viens opcija bija pasaules labākā biznesa skola, bet tad es domāju, ja es tur netieku, tad fuck it, tā kā es vienkārši taisīšu savu cultural pieredzi, mācīšos. Mm. Un es gribēju mācīties budistu kultūru, un tāpēc es pieteicu uz Bankoku, tur 95% budisti. Un tad tā bija man otrā vietiņa, un tad bija tāda tanta īstenībā manā universitātē, kurai tā kā ir, nu jā, es domāju, kurien viņi tā kā viņi uztais interviju, un viņi izdomā tā kā, okay, tu, Mārtiņ Beņķīti, lidos tu šitajiem, tu tur, Tomas, so tevi lidos turiem, un tā tanti viņa tā kā skatījās, ilusīja to manu profilu, viņa teica, nē, vecējs, tev vajag Bankoku. Nu, viņa driktīja. Tas man nebija daudz viņas labas. Nu, kaut kā, nu, es izvēlēju savas prioritātes, jā. Bet viņa neaizsūtīja mani uz manu pirmo prioritāti, kas bija tur pasaules labākā blā, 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 Vārtonā biznesa skola. Kas ir USA, right? Jā, jā, jā. Un tā kā viņa teica, nē, vecējs, tev labāk būs uz banku. Labs. Jā, es saticu vēl kādreiz. Nē, īstenībā vajadzētu viņu... Man nē, tas man tik interesanti. Tas viss man pirks, tā tur bija jābūt vienkārši. Jā, nu tas bija baigais. Nu jā, tā kā būtu pasaulē, ja tā nebūtu, būtu interesanti. Un cik gadus tu nodzīvoji kopā Taizmā? Es tur nodzīvoju 5 gadus. Es tur joprojām dzīvoju kaut kādu laiku. Tā kā man tur daudz draugi un tu cilvēki. Jā, kaut kādi 5 gadi bija tā non-stopā. Kāda sajūta vispār dzīvojot tur, piemēram, nebija tā, ka pietrūka Latvija un gribējās atpakaļ? Nē, laikam, ka nē. Nu, es jau pirms tam biju nodzīvojis Taizemē, es biju nodzīvojis Nīderlandē. Tur gan bija tā, ka no sākuma bija grūti, tā kā tu aizbrauc, un tev ir visi tavi tuvie draugi un vispārreiz prom, un tā kā tu es izdzīvojis tam homesicknessam,
esot Nīderlandē. Un Nīderlandē arī vieglāk ir saskumt, tā kā tev ir draņķīgs laiks, tev ir sūdīgs ēdiens, tu brauc ar riteni un čiemēr puš to vēš pus to tikai un vienīgi sejā, ūdens to močīs sejā. Un tā kā tur ir daudz lietas, par kurām tu vari saskumt. Wow. Mums actions, tas ir interesanti. Viss notiek, jā. Suomu kristā. Pirmo reizi, jā, nokristā. Pirmo reizi, kad nav šo pateicis. Kaut ko laikam pateicis, jā. Jā. Bet, jā, tā kā tur ir daudz lietas, kas tev var saskumināt, bet taizemē ir baigi tā kā grūti tur būt tā kā noskumušam, jo cilvēkiem ir, viņiem ir viņiem tāds tā kā emocionālā higiēna, kā es to saucu, ka viņi neizrāda savas negatīvās emocijas publiski. Vispār tad viņam taizmēšiem divas sejas, vai viņi smējās, vai viņi ir neitrāli. Mm. Līdz ar to, ja tev ir sūdīga diena, tu izēji ārā, tev kaut kas notikā, es nezinu, tur pats nepelna, vai kaut kas tur gāžās gar zemi, tu izēji ārā un tu redzi apkārtējie cilvēki, viņi tur šau jokus, kaut ko redz, viņam neviena kapēka nav pie dvēseles, viņš tāpat ir priecīgs, tev grūti pašam būt noskumušam no tādā vietā. Tā kā... bet man ļoti patīk tas. Es esmu bijis tādā Eiropas valstīs, vairākās divreiz Amerikā, un vienīgā problēma, kas man ir ar Eiropas valstīm, es pieļauju arī Āziju, arī tas pats ir. Man ir problēma tāda, ka tur vispār nerunā angliski, lielākā daļa, es uberisti, vienkārši tur... Tu zvani, viņš tikko nesuši, ja tu viņam saku angliski, viņš tikai man mamma sirdies dar tā, ka kāds sāk runāt krieviski, man mamma vienkārši turpina runāt latviski. Viņš man zils stāsts. Man tev jautājums, kā tur ir valoda, viņa angļu valoda, kā viņi saprot to? Angļu valoda viņiem ir diezgan tight. Nu, tas uzmē tight? Nu, sūdīgi. Sūdīgi? Jā, man atlikās. Viņa nav diezko labi. Es tur biju... Tā, nu, pirmkārt, es iemācījos tā izīmēšu valodu bišķi. Es māku tik daudz, lai viņiem tā kā liktos, ka riktīgi kruti, ka šitais čalis nav, viņš nav kaut kāds tur farangs iebraucējis, viņš ir tā kā, viņš reāli liek iekšā efortu un pūlus, lai iemācītos vietējo valodu. Un tad viņi atplaukst uzreiz vēl vairāk, tā kā viņam ļoti patīk, ja tu zini, kaut cik nedaudz vietējo valodu. Es iemācījos to, un, nu jā, man, protams, tev izveidojās kaut kā, tev ne visi tavi draugi ir. Taizmieši tev ir kaut ekspatu komu, un tur Bangkoka ir vienkārši, tur visi pasaules aplūst kopā, un tur nav problēmas atrast dažādas interesantas cilvēkus un draugus, un no sākuma es biju tajā exchange'ā, un tur, protams, man tur bija daudz draugi, un nekad nebija galācīgi. Šitas nav mums tekstā, man uzreiz, es tikko sapratu. Tu taču zini Phil Hangover, viņi taču arī ir Bangkokā, pareizi? Jā. Tev ir kādreiz bijis tāds? Puh, stabili. Sevišķi pirmajās nedēļās, nu jā, tā kā es tur gāju. Es vispār aizbraucu uz Bangkoku un es biju tāda hyped up par to vietu. Man likās, kāpēc cilvēki patikās tas gaišs, viņš tā kā atvarās durvis tā kā lidostēja un viņš ir tik mitrs, ka tev liekas, ka tu viņu vari apskaut. Tā kā tas viņš gaiss, ir tik pilni, jā, viņš tas humidities, viņš... Viss liekas, kur tu eji pilns tā kā ar kaut ko. Un, wow. Un man tas nezinu, man tas... Tas tagad Dubajā? Tas tagad Dubajā? Es neesmu bijis Dubajā, bet es nezinu. Ja Dubajā arī tik mitrs, tu izjārā, es svīsti. Jā. Tinčam, nu, tur tā ir. Citiem cilvēkiem tas varbūt riktīgi nepatīk. Man nepatīk, jo es uzreiz sasvīsti, tu izjārā, mēs jā. Man tas likās tā kā... Man kaut kādā... Man daudz lietas tā kā... Tas, kā cilvēki izturās ēdienas, tā kā riktīgi, tas bija hyped up par visu. Es pilotas pirmās vispār 48 stundas negulēju. Vienkārši nolaidos un es negulēju. Tā kā skrēdī apkārt. Tu biji interesē, jā? Jā, bet protams, ka hangover momenti, jā, bija tā kā, nu, bija tās reizes, ka tu pamodies kaut kur un tā kā, kur tu esi. Bet tā viņš vajag. Un tādā vienā arī nākotas idejas, vai ne? Man arī tāds idejas bijis, ka es kaut ko crazy padaru, un tu pēkšķi kaut ko nākšu dienā, tu ko, bēm, iedru šitas ir, vai tu uzdrošies kaut ko izdarīt, kaut kādu lēmumu pieņemt, vai kaut ko tā kā līdz galam. Es domāju, Vladam šis vēl baigi interesam patīk, jo Vladam šis tās visi tēmas patīk, es domāju, šo tad mums tā mums pateiks kaut ko. Tā, nu davai, mums vēl bišķiņ laiks, restīvi, mums ir viena tēma, kas mums interesē. Es domāju, kas varētu arī būt daudziem cilvēkiem interesē. Ko tu vispār domā par šitādi investēšanu kriptovalūtā, spekulāciju par to? Ot, ko tu domā? Man labs draugs Toms Kreisbergs, viņš uzskata, ir pilnīgi spekulācija, es viņam piekrītu, es arī tā domāju, viņas ir tavs domas. Ir daudz dažādi projekti, daudz dažādi kripto projekti, viņi vairāk simti. Un, jā, viņi to daudz, viņas laika rodās. Jā. Un šai industrijai ir viņai ir milzīgs potenciāls un ir daudz, kas jau izdarīts, tā kā, nu, tā kā,
kripto vairs neliek sevi tā kā pierādīt, viņš jau daudz ko ir izdarījis, pieņemsim, nezinu, tas, ka ar Bitcoin, tā kā Bitcoin kā settlement networks, caur viņu tā kā tiek laisti triljonu dolāru naudu cauri, un viņš nevienu reizi vēl nav salūzis, nekad, tā kā, nu, un tas ir veids, kā tu vari uzglabāt vērtību bez jebkādas tā kā trešās puses iesaistīšanās, tā kā tev nav vajadzīga banka, lai saglabātu savu vērtību, savu wealth. Bet piemēram, zelts? Zelts ir, jā, alternatīva, bet pamēģini tā kā viņu aizsūt man, atsūtīs man 10 miljonus zelta lūdzu tagad, 10 minūtes, tā kā. Tā kā, crazy, jā, bet tā kā, kripto es varu ielikt, paņemt ledgerīti, tā kā, un visu tur saglabāt, un there you go, tā kā, this is my financial freedom, tā kā tas nepaliek vienkārši. Bet nav tā, ka tagad tu teici, bet to nosaka sabiedrība, vai tā ir, vai tā nav. Jo ja sabiedrība sāks domāt, ka tas ir bullshit, it's like zero value. Jā. Līdzīgi kā jebkam, tā kā, nu, līdzīgi kā parastai fiat naudai arī, tā kā, nu, ja pēkšņi eiro vai dolāram, jā. Eiro vai dolāram viņš iet uz leju, tā kā, nu, eiro dolārs vispār ir vienkārši nauda, kas ir tikai radīta no zila gaisa, un viņi tikai printē katru gadu. Jā, visi vienkārši tic, ka tam ir vērtība, un tikai tāpēc tam ir vērtība. Jā, protams. Jā, un bet Bitcoinam ir varbūt atšķirīgā lieta, ka viņam ir ierobežots daudzums, bet viņš noteikti, tā kā Bitcoins būs forever volatīli, nu, viņš būs vienmēr vairāk vai mazāk volatīlāks nekā, pieņemsim, dolārs vai arī kaut kāda valūta, kurai tiek regulēts supply and demand. Bet viņš vienmēr būs volatīlāks. Līdz ar to, ja cilvēki izvēlās investēt kripto, pirmkārt, tā kā, nu jā, do your own research, otrkārt, nekad neliec vairāk naudas, ko tu esi gatavs pazaudēt, tā kā, nu, jā. Protams, ja tu ielikt naudu Bitcoinā vai Etherī, ir ļoti unlikely, ka viņi tā kā noiet līdz nulei, un visticamāk tas nenotiksies, bet, nu, viņi var pazaudēt pusi no savas vērtības, varbūt pat vairāk, un cilvēkiem ir jāspēj ar to rēķināties, bet ja mēs runājam par kaut kādām tur long-tail projektiem, jā, tā kā tu vari vienkārši pazaudēt visu un ar to ir jārēķinās. Tā ir ļoti jauna industrija un diemžēl tas fakts, ka tu vari izveidot jebkādu valūtu un pēkšņi tā kā tu vari tā kā pārdot kaut kādu ideju ap to valūtu, tā kā pērciet viņu un tas ir, to ir ļoti vienkārši izdarīt, kā kriptovalūtas ļauj. Kripto, tā visa zinātne industrija ļauj ļoti vienkārši uztaisīt kaut ko coin un tagad iet viņu tirgot. Tā kā, un līdz ar to tā ir perfekta vide krāpniekiem. Tā tas, diemžēl, ir. Tā kā, bet tajā pašā laikā, ja tu domā par to, kā nauda ir attīstījusies līdz šim, kāda viņa ir bijusi vēsturiski. Un, pieņemsim, nezinu, kādreiz mēs apmainījāmies, nezinu, mēs taisījām barter, mēs mainījāmies tur, nezinu, sāli, tad mums bija zelts. Maijiem bija, ka kā pupiņas viņi dalījās ar to. Jā, mēs vienmēr esam meklējuši, un mēs arī, bet tā kā civilizācija attīstās, un līdz ar civilizāciju attīstās nauda, kuru mēs izmantojam. Tas, manuprāt, nauda vispār ir svarīgākais civilizācijas inventions, tāpēc, ka viņa vai nu enablo visu, vai arī viņas neesnība disablo visu. Un mums ir bijusi, un tā kā visiem svarīgi nauda. Pa lielam, lielākoties, mums ir ļoti svarīgi mūsu. Viņas ir kāda dzīvības tā kā funkcija, bet viņas nevar. Jā, tā ir monetāra enerģija, teiksim tā. Un tas, tā viņas izpausme attīstās ar laikiem. Mums ir bijis tā kā, gold standard, kad dolāri ir piesieti pie, zelta. Tagad mums ir vienkārši fiat money, kas nozīmē, ka vienkārši ir valdība, kur ir bekota ar armiju, ar čaļiem, ar rūzikiem un tankiem un kodolieročiem, un viņi printē, cik daudz vien grib. Un visi pārējā pasaule grib to naudu, jo viņi enforce. Un tā ir tā pasaule, kurā mēs pašlaik esam nonākuši, un tas ir labākais, ko mēs esam izdomājuši. Bet tā ir pasaule, ka tu aizlidos to pašu Taizemi vai Indonēziju un visām pārējām vietām uz pasaules valstīm, kur tā kā cilvēkiem nav pieeja pie tā printera. Un tad tu redzi, snap, tā kā reku rīsiņu maksā tikai vienu erīti vai vienu dolāru, tā kā cik labi, cik krut. Tā ir patiesībā tā ir konsekvences sačikarētai pasaules finanšu sistēmai, kur ir viena vai varbūt, nu varbūt vēl var pielikt Eiropas Savienību vēl nedaudz klāt, kur ir kaut kas neliela grupa ar cilvēkiem, no, kas kontrolē pilnīgi visu pasaules finanšu plūsmu, jo 90% no pasaules tirzniecības, pieņemsim, ja tu pārdod, nezinu, kaut kādu savu servisu
kaut kādam čalim tur, nezinu, Austrālijā, nezinu, Dienvidāfrikā, whatever. Ja tu viņam, ja viņš tev veic maks, viņš tev veic pārskaitījumu, pat ja viņš veic pārskaitījumu no Dienvidāfrikas naudiņas uz eiro, tās nauda iet cauri SWIFT sistēmai, kas nozīmē, ka tur rodas 15 pēc dolāriem, ja viņi izmainās no Dienvidāfrikas naudiņas uz dolāriem un tad uz tavu, un tad uz eiro. Visa tātad 90% no pasaules tirdzniecības no treidošanas ir iekš dolāri. Un tad ir valsts, kurai pieder, tā kā, kurai, nezinu, 300 miljonu cilvēku, 20% kaut kas no pasaules GDP, bet 90% no pasaules no tirdzniecības apgrozījuma ir dolāra. Un viņi kontrolē, un šī, nu jā, Amerika kontrolē šo te dolāru printēšanu, kas ir, nu tā ir labākā lieta, ko mēs esam izdomājuši, bet tā nav... Tā nav the best, un tā noteikti nav tā kā, o, mūsu civilizācijas galvpunkts, tā kā ir šitais te. Kaut kādā dienā mēs nonāksim pie labākas naudas. Atvērsties to filmu The Time. The Time. Justin Timberlake. Tur bija valūta, bija laiks, ko tu varat dzīvot. Jā. Nu, tas ir, viņa noteikti ir ātri, viņa ir ļoti, jā, viņai ir limitēta vērtība, tāpēc, ka viņa ir tikai tik daudz, pēc nezinu, vai viņa var pieprintēt klāt. Bagātais dabū nav. Interesanti. Man te viens jautājums tieši šīs pašas tēmas, tā kā tu skaties, tu Forbes bija rakstījis to, ka viens no lielākajiem cilvēks uzlabojumiem būs labāka nauda, tāpēc esmu kripto nozarē, un šis ir veids, kā izveidot labāku naudu, kas cilvēkiem Taizemē, Filipīnās un Amerikā sniegs vienlīdzīgas iespējas. Yep. Un tad tas ir līdzīgi ar to, ko tikko teici, un piemēram, kā tavuprāt to panākt? Tas ir sarežģīts jautājums. Tā kā, nu, Bitcoin cenšas kaut kādā veidā to situāciju risināt. Tā kā, teorētiski cilvēki var pirkt visā pasaulē, viņi var konvertēt savu vietējo naudu, lai veiktu savus uzkrājumus Bitcoinā, bet problēma, tur ir pāris problēmas. Pirmkārt, Bitcoins kā kripto aseti būs vienmēr volatīls, tāpēc, ka viņam nav kontrolēta pieprasījuma piedāvājuma. Ja mēs skatāmies, kāpēc dolārs ir stabils, nu, tur ir vairākas lietas, bet viņu izmanto visā pasaulē, bet tad viņa pieprasījumu un piedāvājumu kontrolē FEDS, tātad Federal Reserve Bureau. Un, lai izveidotu labāka nauda, būtu tāda nauda, kas var aizstāt dolāru. Un lai viņu aizstātu, tai labākai naudai būtu jābūt stabilai, jo cilvēki grib, cilvēkiem vajadzīga drošība. Jā. Un tas ir tas, ko tā ir tā lieta, ko mē, kripto industrijā cilvēki ir mēģinājuši taisīt. Un ir kaut kas sanācis, kaut kas ir bijis pilnīgs skams. Luna ir bijusi pilnīgs skams, vai ne, bet kā tur Luna? Bija, nu, jā. Luna bija tāda decentralizēta algoritmika stablecoin, kas ir būtībā kaut kas ir piesiets pie dolāra vērtības, bet kam nav nekāda backing, nu, kas nav backots ar neko, viņš ir tikai backots ar cilvēku kaut kādu uzticību. Un tā lieta, tas bija tā kā viens no dārgākajiem eksperimentiem, kas nogāja pa grīsti, kas maksāja kaut kādus tur, neatceros, 15 miljardus. FTX, kas bija? FTX ir kripto apmaiņa, nu tas vienkārši bija skams, čakā čelīdz vienkārši. Tas ir skams! Čelīdz vienkārši noskavoja pasauli, jā, tas bija crazy. Bet teiksim, ja mēs domājam par labāku naudu, ir jāatrisina, nu, korē, manuprāt, lai radītu labāku naudu, ir nepieciešams decentralizēt Fed. Ko tas nozīmē? Varbūt nav slikti, manā skatījumā personīgi cilvēkiem būtu citādā atšķirīgi uzskat, nav slikti, ka naudu var printēt un kontrolēt tā kā naudas plūsmu ekonomikā, jo, ja tev ekonomika aug, tev aug pieprasījums pēc naudas, un ja viņa sarūk, tad tev samazinās pieprasījums pēc naudas, un lai uzturētu tā kā cenu stabilitāti, tev patiesībā ir nepieciešams kontrolēt viņas daudzumu apritē. Bet to vajag, lai nebūtu tā, ka tikai viena valsts no visas pasaules tā kā benefito no tā, kāds ir, nu, mūsdienu gadījumā varētu teikt, ka tas tā ir, tad tev nepieciešams veids, kā decentralizēt šos lēmumus, ko pieņem FEDS.
tātad cik viņi katru mēnesi izdomā, cik viņi daudz printēs un cik viņi daudz tā kā absorbēs to naudu un, nu, un tur vēl daudz lietas nāk, kuras tagad būtu grūti ielikt. Jo vairāk tā nauda ir, jo mazāk vērtība viņai ir, man liekas, jo mazāk viņa printē, jo lielāka vērtība. Jā. Tieši tā, un kādam to vajag kontrolēt, bet tad tev ir jāatrod veids, kā to darīt decentralizētā veidā. Mm. Un lai tur nonāktu, tur ir, nu, tur ir vēl daudz ko pētīt, bet tur var nonākt. Mm. Tā kā ir jēga, nu, man liekas, tā ir tāda interesanta lieta, kur tu var veltīt savu dzīvi, teiksim, tādai lietai. Jā, jo tu zini, ja tu kaut ko tādu uzbūvēsi, tā kā tas būs vienkārši kaut kas, kas padarīs cilvēks totally labāk. Revolution. Tā, un tā jums ir tāda rītīgi daudz ātri jautājumi. Jā. Tā jāciešas atbildi rītīgi ātri, jo ātrāk ir labāk. Mm-hmm. All right. Restīvi. Un īsāk, ātri un īsāk. Restīvi. Tavuprāt, tas labākais veids, kā pelnīt 10 000 mēnesī, sākt biznesu, risināt problēmas vai arī investēt kripto un spekulēt? Sākt biznesu, spekulācija, no. Super. Kur tu eji vakariņās? Es eju vakariņās. Es ēdu ofisā, īstenībā. Jā. Atēc ofisā? Jā. Ko tu ēdi? Es tevi to pašu. Valtiņā pasūtu kaut ko. Man patīk asēdienas, man patīk austrumēdienas, man patīk taizmiešēdienas. Pierad pie tā aizmets, jā. Mm-hmm. Tu skaties UFC vai Championship 1? Dažreiz pastos UFC, jā. Un kāda ir tev? Jā, nē, es gribēju pēdējo jautājumu. Vai tu gribi vēl piebilst kaut ko pie tā UFC? Okay. Kāda ir tev pēdējā laika labākā grāmata, ko tu esi lasījis? Tā, es vairāk klausos audiobooks. Ok, kura bija audio? Ray Dalio, Principles of Life. Tieši, nice. Lās, jā, paņem rokas. Ok, cool. Nice. Jā, man patīk Ray Dalio. Es jau noklausījos un es paņēmu paperback. Stīlīgi, cool. Nice. Patīk Radical Transparency koncepts. Yeah, mēs cenšamies kompāniju arī piekopt. Nu, čipa transparent everything. We do the same thing. Mums arī spats. Visi zin, how much we made, how much we spent, what was the net operating profit, everybody knows. Yep. Cool. Cik daudz tu izmaksā sev algu? Kaut kā, neatceros, 4 vai 5 kā. Mm-hmm. Ok. Kur tu tērē naudu? Kur tu pēc? Man patīk labāk pieredzes nekā lietas. Tā kā es viņu tērēju pieredzēs. Tas nozīmē, ka man patīk kaut kur aizdoties. Man patīk uztaisīt amazing pasākumu. Man patīk uztaisīt kādu foršu balīti. Man patīk varbūt paņemt kaut kādu labu vietiņu, kur padzīvot kaut kādu laiku. Jā, tās ir lietas, kas man patīk. Nākošā vieta, kur tik baiceļot? Nākamā vieta. Es tikko biju tieši 5 vietās, kur man gribējās aizceļot. Es nezinu, varbūt būtu interesanti aizbraukt uz Irānu kādreiz. Tā ir viena no retajām vietām, kuras man patīk ceļot uz vietām, kuras nekad nav bijušas kolonizētas. Nekad. Tāpēc, kad cilvēki kultūra paliek raw, tāda kāda viņa tur bijusi, viņu pieņemsim, ja tu pasties Filipīnām un salīdzini Filipīnas ar Taizemi, tā kā, jā, cilvēki ir nice, bet tu var redzēt, ka tur Uncle Sam's pārbrauc pāri Filipīnās un vienkārši tur burger shops uz katru stūru un tā kā kaut kādas lietas ir vienkārši izgriezts ārā no kultūras. Jā, Taizemi, pieņemsim, nekad nav bijusi kolonizēta kaut kādā maģiskā veidā, un tas ir baignais. Un Irāna ir viena no tām vietām arī, kuras gribētu aizbraukt. Cik interesanti. Kas būtu viena lieta, ko tu pateikti kādam, kas grib sākt savu biznesu, un viens padoms, varbūt, kas tevi kalpojas labi, tev palīdzēs, ko tu viņam ieteiktu darīt, vai kā domāt vienalga ko? Viena tāda. Jā, noteikti pirmā lieta būtu skaties uz lietām, caur pozitīvo prizmu, tā kā pieņem labāk, no sākuma pieņem labāko un tikai tad unless proven otherwise, lai tev būtu iespējas. Jā. Nu, tā ir varbūt viena lieta. Šis labs teikojas. Let's go. Stay sharp. Paldies. Stay sharp. Right. Paldies. Paldies, ka biji. Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Cool.